Jau šo sestdienu, kas ir 29. aprīlis, Latgales vēstniecība Gors aicina uz 10 gadu jubilejas pasākumu cikla 10.1 notikumu, proti pirmatskaņojumu dziesmu spēlē latgaliski Trasuns Fabulas. Tas ir piec komponisto Platānu Baravicu korists, Silabrieža, Ievas Paršas, Sniedzes Prauliņas un Ernesta Mediņa muzikālais jaundarbs. Šorīt uz sarunu par dziesmu spēli esam aicinājuši divus no viņiem studijā Sniedze Prauliņa un Orests Silabrieža. Labrīt! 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 Labrīt. Dziesmu spēle. Mēs kā lasām, ir jauns muzikālis skatuvisks darbs latgaliešu valodā. Es gribēju pajautāt to dziesmu spēli vispār kā žanrs, tas mums ir tā dziļi pazīstams vai tāds diezgan reti no pūrlādēm vilkts laukā. Kādam varbūt nāks prātā Meldermeitiņa, bet es teiktu, ka tas ir universāls apzīmējums jebkam, ko negribas saukt par operu, par opereti, par mūziklu. Tātad, kas paliek? Vispārējais ir dziesmu spēle, un dziesmu spēles var būt ļoti dažādas. Tātad ir mūzika, ir teksts, ir horeogrāfija? Jā, ir kaut kāds uzvedums, ir dalībnieku dzīvesprieks, ar ko viņi labprāt dalās. Un man liekas, ka mūsu gadījumā tas būs gandrīz vai galvenais elements, jo īstenībā ar Trasuna fabulām ņemties bija... Es neteiktu, ka uzjautrinoši, bet katrā ziņā ļoti uzmundrinoši. Pirmkārt, jau tā ir tāda latgaliešu valoda, ar kādu mēs mūsdienās nesastopamies. Viņš tur citādi mazliet, tur gan gramatika, gan vārdi, gan kaut kas tāds. Nu, izlasīt var vispār tā? No? Var. Īstenībā ļoti vienkārši. Man pat likās, ka varēja būt vēl latgaliskāk. Bet nu, Trasunam tas zināms labāk. Kā jūs teikt, kas mums noteikti ir jāzina par Franci Trasunu? Un kāpēc nu, tieši Latgales Gora 10. Jubilējā iezīmējis viņš. Ja drīkst mazu solīt atpakaļ, man ir bijis laime ar Latgales vēstniecību Gors sadarboties vēl pirms, vispār nams tika uzcelts, vēl pirms tika izrakta būvbedra. Un jau no paša sākuma mēs zinājām, ka tur ir jābūt gan vienam elementam, gan otram, respektīvi ir jābūt kaut kādam filharmoniskajam slānim, bet ir jābūt arī tam ļoti dzīvīgajam, tautiskajiem, etniskajiem, folkloriskajiem, nu vienalga kādam pasaku klātbūtnei. Un varbūt atceraties, atklāšanas koncertā bija gan simfoniskā daļa, gan dziesmu spēle. Un tieši tāpēc 10 gadu jubilēju nolēmu svinēt arī ar dziesmu spēli, bet būs arī filharmoniskais koncerts 13. maijā. Būs Ziedoņa izrāda radiokori un pašās beigās vēl Krista Burāna, tā es jauna iestudējumu Rēzeknē. Tā ka šis ir liels komplekss pasākums, mums ir liels prieks, ka mēs ar savu mazo pienesumu varam to visu atvērt. Sniedze, jūs esat ar vienu no piecām komponistiem. Pieciem komponistiem, jā, tagad sanāk tas latviešu valodas īpatnējie dzimšu saskaņošanas principi. Kā ir ar šo kopdarbu? Vai katram sava druviņa un citos galīgi nemaisījāties vai kaut kā tur savstarpēji konsultēšanās, lai tā vienotā dziesmu spēles plūsma arī sanāk bija? Vai kā? Nu, man bija ļoti patīkami, ka mēs visi pieci komponisti arī varam viens ar otru aprunāties, ko labāk rakstīt vai ko kuram dot izpildīt. Teiksim, Orests arī man izlīdzēs vienā skaņdarbā ar savu dziedāšanu. Un, nu, tā kaut kā. Es arī spēlēšu citu komponistu skaņdarbos un bet tas, ka paši komponisti paši savus izpildi, tas ir tā, ka neusticās citiem profesionāliem izpildītājiem? Nē, es drīzāk teiktu, ka mēs gribam visu to informāciju koncentrēt paši savās rokās, jo, nu, pirmkārt, nu, ko tu vajadzinās kādu no malas, ja tev ir uzticams līdzbiedrs tepat blakus. Bet pats galvenais likās forši, ka mēs, jā, nu, tā iesaistīšanās, piemēram, nu, kad es vēl uzrakstīšu pašai cūkas arī, jā? Nu, viņi ir sajūsmā, viņi gaida, ka viņiem būs cūkas arī. Sniedz, piemēram, vēl nav redzējusi savu, sniedz būs glēzna. Un viņi ar Alda Kises spēlēt akordeonu būs vienkārši gleznas ārijas atskaņotāji. Kā jūs teiktu, kāds noskaņojums, kāda atmosfēra sestdien valdīs Gorā? Es balsotu par, jā, par vitalitāti, par dzīves gribu. Mazliet arī pamācība, jo Trasuns, nu, viņam patika pamācīt, ja? Un kas ir lasījis Klūgu mūku, tam būs savs priekšstats, kas būs dzirdējis stāstus, traģiska, dramatiska personība, viens no tiem, bez kuriem Latvija varbūt pat nemaz nebūtu tāda, kāda tā bija. Tad viņa izslēgšana no baznīcas, neielaišana lieldienās baznīcā Rīgā, ja tas viss viņa mūžu padara ļoti daudzkrāsaini, daudzveidīgi, bet tiešām arī ļoti dramatiski. Un te mēs sastopamies ar tādu foršo Trasunu, kurš tev saka, nu, padomā, ja, vai te cūkai to mākslas darbu vajag? Sniedz, ar kādām emocijām gaidu sestdienu? Es gaidu tādu lustīgu, asprātīgu pasākumu, kurš domāts gan lieliem, gan maziem.
Un kas nebūtu iespējams bez režisors Ineses Mičels un diriģenta Jāņa Stafecka, kurš to visu tur kopā un mūsu šā visādi sadiegtās partitūras tagad mēģina vest pie kaut kādas kārtības un skaidrības. Nu, redz, kā Francis Trasuns ne tikai Latgales kongresu, bet arī ar cūkām veltītiem. Tur ir zvērdārs. Zvērdārbām tur, veltītiem. Kas tik tur nebūs? Varbūt zurkas un aitas. Un skatu uz sabiedrību beigās ar īpaši dzelīgu pieskaņu. Nu, tieši tā. Zvērdārs jau tas pats. Paldies par sarunu. Paldies, lai Paldies. Skanīga Gora jubileja un dziesmu spēle jaunā. Paldies!